Viss sākas ar izbrīnu un brīnīšanos. Tikai tā var atklāt apkārt esošos brīnumus vai radīt tos pašam. Un nav nekā apbrīnojamāka par dabu. Tajā slēpjas tādas krāsas, radības un spēks, ka fantāzija netiek līdzi. Ja esi vērīgs, redzēsi brīnumu katrā mazā lietā, un ziedoša pļāva kļūs par veselu pasaku valstību. Tomēr, lai to saskatītu, nepieciešama gaisma. Gaisma, kas ved cauri tumsai, bezcerībai un nezināšanai. Viens gaismas stars palīdz mums saskatīt neparasto un ieraudzīt brīnumaino ikdienišķajā. Gaismā ik katra nianse ir brīnumaina. Tomēr visbrīnišķīgākā ir to meklēšana un saskatīšana. Tāpēc būsim atvērti un nerimstoši. Lai brīnuma monēta vedina mūs doties ārpus ierastā un atklāt brīnumaino sevī un pasaulē.